Nē, čiekurs neēd uzreiz. Tas ir tajā, nav nekā. Pati. Pazūt, ko tur atradi? Azuriņ. Kas tur ir, puisīt? Ejam pastīties, kur teica Treisiju. Nāc! Azur! Ejam. Ko tu tur meklē? Azūriņ full! Azūr! Ejam, Treisīti! Ne, neliec virsū, Treisijā! Ej! Treisīti! City. Kas tur ir? Treši ti fū. Treisīti? Kas tur ir, maziņais? Kas tur ir? Kas tur ir? Tur čiekurs ir? Negraus, Treisītī. Jā, nu davā jābi atkal. Pārējais teritorijā iezīmē. Treisījā, kāpēc tu tā dari? Treisītī. Kāpēc tu tā dari, ko maziņies? Treisītī. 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 Treisītī.